mūsu pasaule ir apdraudēta. Viena vienība. Startēt spēs. Vai viņš teica ēst? Nē, es teicu spēs. Tas meteors triecas tieši uz mums! Es izturo kaut kādu enerģiju. Tāda biju es? Nu, nē. Šogad. Man šķiet, mums ir superspējas. Un tāpēc es nesāju ķiveri. Es jūtos skarbs un superautas. Esmu satriecojuši. Sērfojam. Skaties uz ķepām. Spoži! Neveiklais kucēns šauj no ķepām ugunsbumbas. Jaunu varoņu metiens. Superspējas ir īstas! Uz lielā ekrāna. Mums vajadzēs jaunu vārdu mūsu grupai. Varbūt ķepu patruļā. Bet vēl... Vajadzēs vēl kādas ekstra. Vīks! Varbūt... Krietnie kuči. Tām jābūt manām superspējām. Ir izkaštumā! Es viņus novāktu visus pa vienam! Suni prieks! Es māku runāt! Man ir tik daudz ko teikt! Padod man to! Laiks šovām! Tā, tā, tā! Humdinger! Viņš rādās citādāks nekā sāc! Nu tā, kucēni! Rotaļas ir galā! Kad tu uzbrūc vienam no mums, tu uzbrūc mums visiem! Ķepu patruļa. Varanā filma. Kad esam tik super, es vairs neiešu gulēt. Bet tu varētu būt gurdāks nekā... Oh, tu laikam smējies par mani. Tikai kinoteātros. Drīzumā.